Jēkabpils tautas namā izskanēja Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas simfoniskā orķestra koncerts, kurā kopā ar topošajiem mūziķiem uzstājās arī vietējie bērni no Jēkabpils, Līvānu un Pļaviņu mūzikas skolām. 15 bērniem un jauniešiem bija iespēja kopā ar akadēmijas studentiem izpildīt Žorža Bizē pastorāli no mūzikas Lugai Arliete. Projektu Plecu pie pleca Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmija īsteno regulāri, lai dotu iespēju reģionu bērniem muzicēt kopā ar akadēmijas studentiem. Tas, ko jaunie mūziķi, tie, kur mēs esam bijuši, viņi izjūt ļoti lielu gandarījumu, viņi izjūt ļoti lielu prieku, viņi izjūt arī mazdrusim bailes, ka viņi atbrauc uz mēģinājumu pie mums, mēs atbraucam pie viņiem, tas kaut kas nezināms ir, un tas, protams, ir ļoti jauki, kad izveidojās saskarsmi, tāda laba sazoba mūsu mūzikas akadēmijas studentiem ar jauniem mūziķiem. Jauniem mūziķiem, viņi redz mūzikas akadēmiju atbraucot, viņiem ir brīnišķīga ekskursija pa mūzikas akadēmiju, viņi redz mūzikas akadēmijas vēsturi, bet, protams, viņiem tāda liela iespēja, es domāju, ka tā ir lielākā daļa, pirmā lielā iespēja muzicēt, faktiski tādā profesionāla orķestrī. Tos bērnus un jauniešus, kuriem tika dota iespēja iesaistīties projektā, izvēlējās vietējo mūzikas skolu pedagogi. Audzēkņi uzsver, ka dalība projektā devusi jaunu pieredzi un iespaidus, sevišķi mēģinājuma process Latvijas mūzikas akadēmijā. Bija ļoti interesanti tādā ziņā, ka mēs pirmo reizi bijām, vismaz es biju pirmo reizi akadēmijā, un tas, kā notiek mēģinājumi, ļoti atšķiris no tā, kā notiek mūzikas skolās mēģinājumi, viss ir bišķi saspringtāk un nopietnāk. Varētu domāt, ka parasti mēģinājumi ir kaut kas tāds, uz ko nelabprāt dodas, tad jau sevišķi akadēmijā un tā, kur visiem patīk tas, ko viņi dara, un tad tu var pievienoties, tad tas bija ļoti patīkami, jā. Mazliet žēl, ka mēs kopā ar akadēmijas studentiem spēlējam tikai vienu skaņdarbu, jo ir ļoti patīkami spēlēt, tad, ja tev apkārt pārējie zina, ko dara, un tas iznākums ir ļoti kvalitatīvs. Ir tā, ka varbūt gribētos arī vairāk tos skaņdarbus spēlēt kopā, jo no viena skaņdarba tu grūsti mazāk pieredzi, kā tu varētu no vairāk. Pārējo koncertu sniedza tikai Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas simfoniskais orķestris un vietējo mūzikas skolu bērniem bija iespēja klausīties studentu sniegumu. Koncertā ceļojums uz Franciju bija iekļautas franču simfoniskās mūzikas pērles, piemēram Gabriela Fauré, Pelléas un Melisande, Claude Debussy, Fauna Diendusa un citi skaņdarbi. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņeļevičs, Vidusdaugavas televīzija.